Cerība. Uz ko tu liec savu cerību? Ir tāds latviešu teiciens, ka cerība muļķmierinājums. Bet mēs katrs kaut ko ceram. Cits uz algas paaugstinājumu, cits uz kādu veselības uzlabojumu, cits uz labiem vārdiem, cits uz kādu komplimentu par labi izdarītu darbu. Mēs katrs uz kaut ko ceram. Varētu teikt, ka cerība tas ir kā sapnis, ka notiks kaut kas labs uz priekšu. Bet kaut kas ir jādara šodienā. Mums uz kaut ko šodienā ir jāpaļaujas, un uz ko tu paļaujies? Uz sevi pašu? Varbūt kāda cita palīdzību? Droši vien, ka tu esi pamanījis, ka darbojoties pašam, nevienmēr viss labi iznāk. Nevienmēr viss labi izdodas. Un tad nošļūk rokas. Tad pazūd cerība, pazūd vēlme darboties. Bet kā no tā tikt ārā? Kā tu atrisināt? Kur atrast spēku ikdienā, lai virzītos uz priekšu? Par to domāsim šo svētdienu, Matejā, 9:30 un 11:30, gan klātienē, gan tiešsaistē. Uz drīzu tikšanos!